Jā, bet ja šodien Lendona Straujuma saidoto valdību apstiprinās, tad Lendona Straujuma kļūst par 12. Personu kopš neatkarības atjaunošanas, kas stājusies Latvijas Republikas ministru prezidenta amatā, un tas būs 18. Izveidotais ministru kabinets. Bet nu, tad paraugāmies, kā līdz šim mums ir gājis, tad Ivaļus Kodmans, pirmais, kurš iesāk šo stafetu kopš neatkarības atgūšanas un zīmīgi, Fīsma tradīcija, kas vēlāk kļūs būtis, ko viņš ievies līdz 93. Gada 3. Augustam. Pēc tam viņam seko Valdis Birkaus, kurš nostrādā līdz 94. Gada septembrim, un tad jau Māris Gailis. Arī nedaudz vairāk par gadu līdz 95. Gada 21. Decembrim. Un tad Latvijas politikā parādās Andris Šķēle, pirmoreiz bezpartejiskais premjeris. Divi termiņi pēc kārtas, otrajā kā redz tatēlā vairs netiks maidīgs, kas to zin kāpēc. Pēc tam Gunters Krasts visai īss arī nedaudz vairāk kā gadu bija samatā līdz 98. Gada 26. Novembrim. Viņam seko Vilis Krištapāns, savdabīgs rekords, viena no īsākajām valdībām aptuveni 8 mēneši, un pēc tam jau atkal premjera krēslā atgriežās Andris Šķēle. Viņam 2000. Gada maijā Seko Andris Bērziņš, nostrādā līdz 2002. Gada 7. Novembrim, un tad Einars Repše, premjera amatā līdz 2004. Gada 9. Martam, un tad vēl viens īstermiņa rekordists, nedēļa nepilni 9 mēneši, Indulis Emsis premjera amatā, un tad Aigars Kalvītis. Atceramies viņu, viņam pirms tam bija ilglaicīgākā premjera kopš neatkarības atgūšanas rekords. Divi termiņi pēc kārtas, un tad jau vēl vienreiz redzam Ivaru Godmanu, un sākās atkal Latvijas premjera krēslos Fīsmatu ēra, jo proti 2009. Gada 12. Marts premjera krēslā iesēžās Valdis Dombrovskis, uzstāda rekordu līdz šim ilglaicīgākais premjeras Latvijas vēsturē kopš neatkarības atgūšanas, trīs dažādas valdības pēc kārtas, un nu, pagaidām nekas neliecina, ka šo termiņu vismaz lemdotai Straujumai izdosies pārspēt, jo šobrīd viņas vedotajai valdībai sola ļoti īsu mūžu, aptuveni 9 mēnešus.